gostoso, não bota o João, mas tá sendo capaz. Se kvan mīļie cilvēki ņēt se Power Plus, jā, komentāros jūs uzprasījāt, lai es uzfilmēju reakciju uz SB19, Halloween, speciāli par cū, otro partiju, labi. Tas arī šodien grasos paskatīties, jo man tā kā ļoti interesēja, jā, un gribu paskatīties turpinājumu. Nu tā, to, ja patiks, nu jūs zināt, ko darīt, un tad, ko mēs ejam. Jā, jūs man vēl komentāros uzprasījāt, kas ir mans bijis no grupas SB19, un man tā kā iepatikās, var teikt, Justin, es nezinu, kāpēc, grupas Maknae vai Bunso, ja es pareizi pateicu, nezinu. Labi, okei, Gari Elki, nepļāpājam, ejam skatīties. Tā, okei. Iepriekšējā video. Nākamajā divi. Atarapal, pasok na ba to agad? Ano magtatanggal pa kami? May win chance spot. Sejun pa lang po. Oh my god. Shucks. Ay, ako, sorry po. Ganyan lang, ganyan lang. Di ba matanggal? Oh my god. Interesanti, kāda viņa reakcija būs uz tiem spokiem, var teikt. Dīna pa vēl netanggalin? Oh my god, natatakot na ako, okay? Oh my god! Uy, baka pumasok na kami! Hindi natanggalin? Viņš tā kā bērns svedos tagad. Rokas augšā. Par pauzu. Es esmu, man tā liekas, viņš tā kā bailīgākais grupā. Es tā domāju, ka viņš ir bailīgākais grupā. Yeah!
Viņš tur nenomirās, tā domā, lai nobailā. Nu, bet viņu žēl, mēs nezinām, kāpēc palika man viņu žēl. Palika. Viņš ir pats, jā? Tā smieklēja. Nesapratu, kas tur notiek, bet nelabi. Nā, eksimtā. Beidzās viss. Thanks. Tas ir labi, ka viņš nenomira. Tas bija kas? Justins vai kas?
Ak, Dievs. Es viņus citreiz jaucu tagad. Vai stēl tas bija? Vai Justins? Vai stēl? Labi, es tā kārtīgi viņiem vārdus vēl neiemācījos. Tā kā jā, es vēl mācījos viņiem vārdus. That was fun. Jo, na, tapos na yun. Akin, Jessica, yeah! Hindi ko dito nagamad na yun. Hola, next, next! Piedodies. Jā. Jā, nu, negribu kā gribi. Sorry, piedodiet pa pauzi. Ok, skatāmies. Skatāmies. Tā, ka viņš ir, viņš ir. Viņš viens pats, jā? Tad viņš ir, again, jā, yeah. Ok. Jā, atceras man. Hindi niyo ako nakikita ngayon, pero tatakotin namin si Sejun. Visi tagad. Visi. A kas tagad būs? Skatīsies, jā? Būt, būt. Sa kanya ako pinakalagulat. Ay, ganda na daw. Masisay! Nakiliwanag ang nakikita. Natibig ilang Ready, ready.
Entonces para este se hace. Recent team. That's a lot. Meron din siya, namumula na yung mata niya, talagang umiiyak na siya.
Kapag lalabas na ako, Don't you tell, yeah? Tapos orange yung mic, ha? Okay. Yeah, tapos mo niya mga artist. Sikat itong place na to, di ba? Ano itong place na to? Oo, sikat! Nakakatakot na lang ako. Kasi ako, nagpilit ako matunta ko dito. Gabi yung experience. Pero, then nung makasama ko si Justin, feeling ko naging matunta ko dito. Nagulat na gulat din ako. Bigla nang lalabas mo. Minsan may bubulong sa kape mo. Di ba yung padre siya? Tapos, biglang may bubulong sa kape. May bumulong sa akin. Nagbalik mo, may tao na sa tabi. May bumulong sa akin, sabi niya, hindi ka makakalamas ng buhay dito. Sinasabi ko, sabi ko. Yes, don't like it. A style Vinch that's bilingual guys group. I sound on my. Yeah. Makakalamas ako ng buhay dito. Pero overall, good experience. Yes. Lalo na sa group natin kasi ito yung pinaka-legit para napunta natin na for house. May ganun po pala. So nagawa na mo yung challenge. Successful ba ko? Yes! Pasado! Mga hindi pinala dun sa sinong bata, may mili ulit kami ng 10 winners, tama ba? 10 winners na para makakuha ng reward ng bagong natin. Dahil nagawa namin yung mission namin dito sa pinatawag ko! Pati naman yung bata, may umiiyak para ba? Ganun siya nakakatakot sa pumunta kayo. So maraming salamat guys para nanood sa nag-enjoy kayo. Kā jums rakstat komentāros? Es nezinu, bet man jau gotiek sakot stēl. Viņu bija žēl. Jā. Es sākumā domāju, ka... viņš aiz bailēm, tur nezinu... ģībonī nokritīs vai nezinu. Kā jums rakstat komentāros, lai jums to teic labi, kādī dījā man vēl paskatīties no SB19, rakstat komentāros, ko vēl? Ja kā jau es teicu, es visus dalībniekus tā kā vārdus nezinu, es tā kā no interneta skatos, kā katru sauc, jo jā. Jāraksat komentāros arī, kurš ir jūsu bijas no SB19. Jā. Tā kā jau teicu, mans bijas, es nezinu, kāpēc, Justin. Viņš ir tā kā mans bijas, viņš ir mīlīgs, jā. Un, nezinu, kāpēc, bet man vairāku kārt pievēlku puiši, kuriem ir melni mati. Jā, tieši melni mati, es nezinu, kāpēc man puiši pievēlku ar melniem matiem. Jā, tā kā. Jo es nezinu, viņi tā kā mielīgāki ir, laikam nezinu, ar melniem matiem. Jā. Tā kā man ļoti patīk puiši ar melniem matiem, nezinu kāpēc. Labi, sorry, ka cilvēku atkal paļāpāju pārāk ilgi. Tas bija Power Plus. Viss milu. Nezinu, vai būs šo devil reakcijas, nebūs, laikam nebūs, nezinu. Jā, tad... I just want to